Bet pirms mēs tiekam pie programmas un arī izdodam liecības jauniešiem, es gribētu pasaukt Daira, un mums būs īsts svētbrīdis. So before we start the program, we will have a short ceremony which our minister Daira will carry forward with. Labdien visi, sveiks, sveiks, sveiks kursā, kā mēs sakām. Un man ir lūgts jums visiem palūgt. Lūdzu, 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 nogriežiet savus cell phones. Sveiks is kind of a combination of hello and welcome. So when we say sveiks, sveiks, sveiks kursā, we're saying welcome, welcome, welcome to all of our guests. And I have been asked to please ask that you turn off your cell phones. Pirms 3 nedēļām kursas atklāšanā, svētbrīdī mēs runājām, ka kursa ir vieta, kursa ir laiks, 3 nedēļas, kas pagājuši neticām ātri, un kursa ir cilvēki, skolnieki, skolotāji, audzinātāji, direktors, nodarbību vadītāji, saimnieces, mūsu mīļās saimnieces un virtuves darbinieki. Un šodien mēs sakam paldies, Dievam paldies par visu to, par laiku, kas mums tika dots, par šo skaisto vietu, bet jo sevišķi mēs sakam paldies visiem mīļajiem kuršiem, tas ir mūsu šī gada kursas saime. One of my favorite writers of spiritual matters, Anne Lamott, says that she really likes the word rejoice because it implies that you have joiced before. 3 weeks ago, we joiced at being together and having 3 weeks for all our wonderful people who are the Kursa community of 2012. Today we rejoice. We rejoice in the Lord for this wonderful time that we had together, for this beautiful, beautiful place that we have to be in, and for all of our very, very dear Kursa community of 2012. And we wish our 2 graduates, Andres and Marcos, God's good blessings in their further journey. Dieva svētību un Dieva palīdzību jums visiem, bet pēc sevišķi Andrejam un Markusam mūsu absolventiem. I will ask you now to stand and let us say the Lord's Prayer together in either English or Latvian. It's okay, you can get it from the cadence. So since there are so many Latvians here, maybe I'll say it in English so you don't feel so forlorn. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Give us this day our daily bread shortly, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. We got together on the amen. You may be seated. And now, the Kursa kids will sing for you a song. The words are from a former Archbishop of the Latvian Lutheran Church, Carlos Kunziņš, who also was a pastor in Seattle. And the music is written by Lolita Ritmas. Sim.
uzliek savus iesākumu Jāni vārdu. Vēl viens. Vai nav laiks? Jā, piedošana. Es gribētu vismaz atkal apsveikt visus. Es gribētu visus atkal apsveikt mūsu veikšanas programmā. Kā jūs redzēsiet, pavisam daļa no tās programmas ir sakarā ar emigrantiem un ar svinēšanu Jāņus. Un pavisam šogad mūsu tēma kursā bija imigranti ASV, tas ir Amerikāņu Savienotās valstīs. Un es biju viens no tiem, kas iebrauca Amerikā 50. gados, kā jauns zēns. Man bija 6 gadu vecs, es biju 6 gadu vecs, un man vēl tomēr ir savs mazais koferis, ar ko es iebraucu Amerikā. Bet es vairāk ar to koferi nestaigāju apkārt, es staigāju apkārt ar grāmatām. Un tās grāmatas ir man tagad svarīgas, man tās drēbes nav tik svarīgas vairāk, jo pavisam man jāskatās uz to darbu, ko mēs darīsim uz priekšu šeit kursā. Un tas ir, kā mēs mācīsim to latviešu valodu. Un es gribēju tikai parādīt, kas ir noticies pēc šitiem 60 gadiem. Kad latvieši vispirms iebrauc Amerikā, viņi mācījās angļu valodu. Lietoja šitādu grāmatu. Praktiskā angļu gramatika. Man māsa arī to lietoja, kad bija Vācijā. Tad pēc tam, 70. gados, Amerikas Latviešu apvienība un Kanādas sanāca kopā un izveidoja latviešu programmu priekš latviešiem, jauniešiem, kuri jau runā un saprot latviešu valodu. Un šitā ir, ko viņi sauc par to zaļo grāmatu. Kad 90. gados tur bija, tādā zaļā grāmatā, tur bija viens īsts pielikums, kā mācīt no latviešu valodu tiem, kuri nesaprot latviešu valodu. Un tas bija domāts priekš tiem, kuri ir 4 līdz 6 gadu veci. Bet 90. gados, 20 gadus vēlāk, mūsu latviešu apvienība izdeva šito grāmatu, kas ir Kursa in Modern Latvian. Kā mācīt latviešu valodu tie, kas runā angļu valodu. Un Garezerā es arī dabūju viņu paraugus no viņu programmas. Kā viņi māca latviešu valodu, kā viņi māca vēsturi, kā viņi māca literatūru, folkloru. Lai mums arī būtu kāda ideja, teiksim, ko viņi dara Garezerā, un varbūt mēs arī redzam kaut ko mēs varam izlietot šeit kursā. Bet tā kā mums ir daudz jaunieši, kuri ir uzauguši Amerikā, lieto angļu valodu, tā ir viņa pirmā valoda, es arī skatos, teiksim, ko mēs varētu izlietot no angļu puses, lai mācītu latviešu valodu. Un es arī atradu, kad ir Cambridge University Press ir izdevusi tādu sēriju, ko saucās Cambridge Handbooks for Language Teachers. Un viņiem ir viena grāmata, kas ir ļoti interesanta, un es domāju, ko mēs arī varēsim uz priekšu izlietot, lai mācītu latviešu valodu. Language Activities for Teenagers, jo tie ir mūsu jaunieši. Un tas ir, teiksim, kad Daira teica, kursa ir vieta, kursa ir laiks, kursa ir cilvēki. Priekš manīm kursā ir arī darbs. Un tas darbs ir, kā mēs mācīsim to latviešu valodu uz priekšu, kā mēs mācīsim, teiksim, tos jauniešus, kuri jau tomēr vēl runā latviešu valodu, bet arī kā mēs mācīsim tos jauniešus, kuriem nav tā valodas spējas.
Tas ir tas darbs, ko man jādara, un es domāju, Kursai un Saimei jādara uz priekšu. Es arī gribētu to īsumā izteikt arī angliski, tā kā mums ir no Kuvanas arī Don un Ron Panel, so, lai viņi saprot, ko es esmu teicis. What I was talking about is, in a sense, what our tasks are for the future. When we all came to the United States, basically we put the emphasis on learning English. And over time, we reached the point 60 years today where we have to put the emphasis on learning Latvian. And so many of the books that I showed, in a sense, were part of that transition from the point where we had to learn English to the point where now we have to teach Latvian. And it's interesting that even in the sort of American press and the English press, there are now books coming out which deal with teaching languages as a foreign language. And you can apply, in a sense, some of the material that they have developed, not only for Latvians, but you can, whether it's Chinese or Spanish or whatever. So our task at Kursa into the future is to really, put together a program so that we can teach Latvian to those kids who already can speak it, but also include all of those kids who do not and actually want to learn it. So it's a wide range of capabilities, and we have to somehow meet that need. So that is what I wanted to say, because that is, in a sense, our tasks for the future. I would also like to read something from the American Latvian Association. We received a congratulations, a letter from the education director of the American Latvian Association of the United States. Es arī gribētu izlasīt apsveikumu no Andras Zomers, izglītības Amerikāņu Latviešu apvienības izglītības direktris, un tas ir domāts absolventiem. Viņi raksta tā: apsveicu jūs Amerikas Latviešu apvienības vārdā ar sekmīgu skolas beigšanu. Jūs esat veiksmīgi parādījuši savas spējas latviešu zināšanās dažādās mācībās. Par to mēs uz jums esam lepni un ar prieku gaidām redzēt, ko katrs no jums nākotnē panāks. Ceru, ka jūs arī novērtējiet, ko esat iemācījušies ceļā un ieguvuši. Saprotu, ka jums tikpat svarīgi ir tas, ko esat ieguvuši viens no otra. Katrs cilvēks, ar kuru esat saskārušies gadu gaitā kursā, ir atstājis uz jums savu nospaidumu. Jūs sadraudzējaties, sadarbojaties, jūs pamācījāt un iemācījāties. Jūs bagātinājiet viens otru ar savām pieredzēm. Jūs esat bagāti zināšanās un bagāti draudzībās. Nesiet šo bagātību sev līdz nākotnē un izmantojiet to par labu sev un draugiem, par labu Dievam un mūsu tautai. Vēlreiz apsveicu Andras Zomeru, Amerikas Latviešu apvienības izglītības nozares vadītāju.